nākošais jautājums. Trešais jautājums būs par Aglonas novada domas izpildu direktora 2015. Gada 2. Marta rīkojumu atcelšanu ziņo Kliņģēnes kundze. Lūdzu. Tad 2015. Gadā 2. aprīlī tika saņemts iesniegums no Aglonas internāta vidusskolas direktora Diča Vanaga. Reģistrēts ar numuru 777 par izpilddirektores rīkumu par piezīmes izteikšanu atcelšanu. Novada izpilddirektori pēc internāta vidusskolas direktora paskaidrojuma saņemšanas, kurš tika saņemts 6. februārī, reģistrēts ar numuru 311. 2015. Gada 2. martā izdevusi rīkojumu numuru 21120 par tiezīmes izteikšanu Aglonas internāta vidusskolas direktoram Didzim Vanagam par darba pienākumu nekvalitatīvu izpildi. Rīkojumam ir pievienots pielikums, kurā izskaidrota pārkāpuma būtība, un tā ir tāda direktora vainas dēļ nav saulaicīgi pagarināts dienesta viesnīcas tālpunktu līgums, kas atzīstams par internatīvas skolas nolikumu un darba līguma noteikto pienākumu nekvalitatīvu izpildi. Skolas direktors izmantojas savas darba likumā 90. Pantā noteiktās tiesības apstrīdēt izpildu direktores rīkojumu augstāk stāvošai institūcijai. Tā kā iesniegums bija adresēts deputātiem, tad tika nolēmts izskatīt iesniegumu komitejas sēdē un tālāk attiecīgi, kāds būs komiteja lēmums vai nekas tiks skatīts domas sēdē vai arī netiks skatīts domas sēdē. Rīkojumu var apstrīdēt 7 dienu laikā un šodien ir pēdējā 7. Darba diena, tādēļ šodien šis iesniegums ir noteikti jāizskata. Kas attiecas uz norādītajiem argumentiem, ko norāda Didzis Vanags savā iesniegumā. Izlasot iesniegumu, deputāti paši iepazinās, ja jūs varat spriest par to. Es nesaskatu tādus attaisnojošus iemeslus, kuru dēļ varēja tikt nokavēta šī te līguma pagarināšana. Nu, tu dicini pašam, bet tā ir tas. Jums viss, jā? Paldies. Tā kādi jautājumi būtu? Tātad komitejas lēmums, ko virzītu uz sēdi, varētu būt vai nācīt par pamatot izpildu direktoras rīkojumu un noraidīt Diča Vanaga prasīt par rīkojumu atcelšanu vai arī atcelt izpildu direktoras rīkojumu, ja tā deputāta jums, ja ir. Konstatēt, ka ir kādi attaisnojoši iemesli, tāpēc šo piezīmi nebija aizsaka. Lūdzu, kādi jautājumi? Varbūt skolas direktors ir izteikties šo jautājumu? Principā es viss te ir aprakstīts un ir argumenti, ja, bet es vēršu uzmanību uz to, ka te ir arguments ne tikai par manu vainu, bet ir jautājums arī par procedūru, ja? Kas man izsaka piezīmi, ja? Vai tas, kas man izsaka piezīmi, ja? vai tas būtu īsti korekti šajā gadījumā izpilddirektori izdod šādu rīkojumu. Tos argumentos, manuprāt, tas viss ir aprakstīts. Par to es neko necirtēju. Nenoliedzu, ka tā ir arī mana vaina, protams, ja, ka šāds šis te līgums netika pagarināts, ja, laicīgi, ja, bet es uzskatu, ka tas varēja notikt savādāk, viņš varēja tik nokavēts, ja, bet viņš varēja tik noslēgts jau droši vien oktobrī, ja, pie droši savādākas kārtības, kā tiek vīzēti dokumenti un tam līdzīgi. To es visu aprakstīju savā iesniegumā. Un viss, jā? Jā, paldies. Kas attiecas uz to, vai izpildu direktoru šajā situācijā var izteikt piezīmi iestādes vadītājiem?
Tas ir darba likums, un izpilddirektora šajā gadījumā ir darba devējs, kas paraksta darba līgumus. Ja arī darba tiesiskās attiecības ir tātad nodibinātas iepriekš, kad izpilddirektora nebija Ablonas novada domē, bet šobrīd iestādes darbojas izpilddirektora tiešā pakļautībā, un tad to viņi darbojas kā darba devējs, un šajā situācijā darbojas darba likums, nevis administratīvā procesa likums. Un tās ir darba tiesiskās attiecības šobrīd, kas attiecas uz piezīmes izpilddirektora. Labi, paldies. Jautājums? Jā, vai pat izpilddirektore Inete Poga ir saņēmusi rīkojumu, es nezinu, laikam kāda kārtība priekšsēdētājs, vai aizrādījuma, vai rājienu par to, kā tika novizēti maksājumi bez nēsoša līguma? Lūdzu. Es neesmu saņēmusi. Un jūs uzskatāt ne sevi nevainīgu. Par čemu tad viņa? Labi, ne viss. Neviņa izsaka kaut kā, ne viņa. Jā, viss skaidrs, labi. Tev vēl kādi jau tam lūdzu? Man ir neliels komentārs par šo situāciju. Es savu pieprasījumu visu jau sarakstīju un saņemu atbildēju. Es tikai nesapratu logiku, jā. Tā iesnīguma redzēja visi deputāti manu pieprasījumu par maksājumiem. Priekšsēdētāja redzēja, es domāju, vietnieks redzēja, jums sistēma namēs strādā perfekti. Jūs redzēt, ka sanāca stulba situācija, mēs atradām grekāžu lomu, mēs uzdāvinājām Didža kungam, tā ir paša laika, jā. Visas kopijas apliecina, ka sen Inete Poga pārkāpja savu dienesta stāvokli, apstiprinā maksājumu svešai organizācija, kur atbildība ir cita. Jā, tā ir, nav jūsu pakļautība, viņi ir pakļautība, bet maksājumu veikt var tikai saskaņā ar skolas nolikuma direktors. Jā. Un ņemot vērā, ka jūs turpinājat to maksāt nepārtraukti, jūs nepārliecinājas par esamību līguma vai vienošanas pagarināšanu, jūs neinformējat Didža kunga, un deputāti to visu dzirdēja. Jā, man vien retorisks jautājums, ja priekšsēdētājas kundze kadreiz teica deputātam Krimanam, ja ir ko aizrādīt izpilddirektorai, lai veik dienesta izmeklēšanu par to, ka atbilst viņa ieņemam mamatam. Nu, vot klasiskais piemērs. Jūs vienu cilvēku sodiet, nu, tak izvērtējat dienesta izvērtējumu, sagatavojat tā, ka jums patīk par citiem rakstīt, jā, un tad mēs vērtēsim kontekstu, jā. Varbūt vajag rīkojumu ar Rajenu saglabāt Didža kungam, bet varbūt tad Rajenu vajag arī izpilddirektoram, un tad būs skaidrība. Nu, šodien mēs izskatām, diemžēl, izpilddirektoris. Nu, kā jūs tā darat, ja jūs es, izskatām, internātu šodien jūs izskatiet bez iesnīguma un runāsim pēc kārtas. Jā, un bet jūs nemēģinājat, jā, novirzēt jautājumu. Es nemēģinu novirzēt jautājumu nekur. Šodien ir jautājums par Didža Vanaga iesniegumu. Mēs viņu izskatām. Nu, jūs izlasīt, varat būtību? Varam. Didža iesniegums ir, Krimana pieprasījuma arī ir. Ja? Jautājums, vai jūs neredzat šeit problēmu, ka izpilddirektors pārsniec savus dienesta stāvokļu? Ja? Viss. Bet jūs kā, nu, jums mums tabu, mums ir tādi cilvēki, par kuriem var runāt, neko nedarīt, ir tādi cilvēki, kuriem var uzlikt par pienākumu un sodīt jau. Necieņa pret darbiniekiem, ja nav vienlīdzības principa ievērošana. Jautājums, kas konstatēja doto pārkāpumu? Pat izpilddirektorai konstatēja to pārkāpumu. Arī vicis ir izdevējis pāris maksājumus bez līguma. Bet tāpēc viņš ir sodīts. Bet viņš ir sodīts, ar jūs balto un pukainē, jā? Tātad pēc nolikuma un pēc amata aprakstījuma, kam jāslēdz ir līgums? Skolas direktoram, jā? Jā, a kam vajag vizīti, maksājumu uzdevumu vai reikinus, apmaksē, kam ir tiesības izpilddirektorai? Arī ir tiesības. Ir tādas tiesības? Nolikuma nav nekur atrunāts.
Mans ierosinājums bija sēdes laika, arī un komiteja laika izvērtēt pogas rīcību šai jautājumu konkrēti, bet atbilde ļoti vienkārši. Jūs to neredzēt, negribēt dzirdēt, bet sodiet Didžā kungu. Ja? Man ir jautājums, kā deputāti jums kā selektīva domašana vai redzējums selektīvs? Paskaidrojumu? Jā, lūdzu. Es savā rīkojumā, ja runa tikai par to, ka nebija saulēcīgi noslēgts līgums. Jūs paskaidrojumu Didžā kungu lasiet? Es lasīju. Ja jūs nevizējat to turpināt maksāt caur mūsu novada budžeta naudu, būtu sen jau zināms, ka kaut kāda problēma ir ar līguma pagarināšanu. Bet man, ka iestažu vadītājiem, arī būtu šoks, ja man neviens nepiestādā reitinu, man neviens neko neprasa, ja paskaidrot, ja, un tikai pēc pusgada jau jūs saprotat, kad es uzrakstīju par jūsu rīcību pieprasīm, tad jūs sodiet Didžā kungu, ļoti ir savlaicīgi, korekti. Šo pārkāpumu mēs konstatējām tad, kad es palūdzu Didžā kungam nokopēt līgumus, kas viņam, kas ir internāta skolā, lai sakārtotu lietu ar internātu tālāk. Un tad arī tika konstatēts, ka vispār spēkā esošu līgumu nav, kad līgums jau nedarbojas ilgu laiku un principā lieta jau ir tāda, kad internātā dzīvo bērni un reāli telpas tiek lietotas un neatkarīgi no tā, vai ir pagarināts līgums vai nav, arī noteikumi ir tādi, ja mēs šo pakalpojumu izmantojam, mums nav pamata nemaksāt par šo pakalpojumu. Un juridiski līguma noslēgšana bija Didžā kompetence direktora. Paldies, vēl jautājumu. Man vēl viens jautājums. Kā var sodīt cilvēku par līgumu parakstīšanu vai neparakstīšanu, laicīgu vai nelaicīgu, ja vēlāk izrādījās no, tā saprotu, no vidus Latgales, šīs te profesionālās vidusskolas, ka līgums kā tāds vispār juridiski nekorekti bija sastādīts jau entos gadus atpakaļ, un to neskādēļ Aglonas novada doma izpildu direktora nemanīja? Sēdes laikā. Sēdes laikā, jā. Un tagad sodīt cilvēku par, nu teiksim, juridiski nepatiesa vai nekorekta, es nezinu, kā tur juridiski pareizi ir, ja, līguma par pagarināšanu. Nu, es domāju, kāds līgums tika noslēgts, to jau viņš pats varētu labi. Bet jūs kā izpilddirektore, jau divi gadi esat Aglonas novada domē. Līguma noslēgšanas brīdī viņa nebija vispār izpilddirektore. Mēs nevaram prasīt no viņas tagad to, kas ir noticis 5-10 gadus atpakaļ. Jā, bet tajā pat laikā 10. Gada nolikumu jūs šodien mainat. A līgumu nevar pārskatīt aktuālā jautājumā, jo tas ir saistīts ar vidus Latgales fārnu, to profesionālo skolu. Nesaprotu, laikam, īsti patiku. Es ļoti labi saprotu, ko es pajautāju, dod Dievs jums saprast atbildēt uz to jautājumu. Protams, kur tā mums? Mēs, kā saka, vienkārši cilvēki. No etikas nolikuma jūs izstrādājat, Inta, jā. Es jūtu, ka pareizi izstrādājat. Labi, paldies. Vēl jautājumi ir kādi? Jūs man neatrādējāt. Tā lūdzu. No, saprotams jautājums. Man varbūt no praktiskā viedokļa labliet šo jautājumu paskatās neiedzīvinājos, kā kāds sakot, izlases vidus. Pieredze man tomēr 3 gadi, kāpēc kam bija tajā pašā ametā izpildu direktoris. Nu, es viņu pildīju. Un teikšu tā, ja man nāca un bieži nāca pavadzīmes no citām iestādēm, kas es zināju, jo ir procedūra, tik tiešām ir procedūra konkrēti nosaka, kas ko vīzē. Es viņas, nu vienkārši neprakstu atdevāt, pat tik daudz. Nu to varēja izpildu direktora izdarīt ar pirmo pavadzīmi, kad viņa nonāca pie jūs. Un nebūtu šīs murgainās jēdzes tam. Tā kā šeit ir, nu varbūt Didze vajag sodīt, nu sudavarstīm tūlīt. Ja patīk, tad sodot. Bet to, ka pats galvenais vaininieks praktiski paliek nesodīts un novēd atbildību uz citu, tas man gan nav saprotams. Bet pilnīgi nesaprotams. Jo, labi, es
toreiz nevarēja pats sevi sodīties tādu izdarīt. Bet šoreiz mums ir pavisam cita situācija. Ir tik tiešām virs izpilddirektora vēl cilvēks, kas viņu kontrolē. Man pilnīgi nesaprotam šī situācija, pilnīgi. Par vienlīdības principu, ko Vadims minēja, runas nav un diezu vienu būs, bet nu, tik klāji mirgāties, tas ir par daudz. Tā jums viss, jā? Mans viedoklis, nevairāk ne mazāk. Nevajag, tas atbildi man nevajag. Nē, es gribētu konkrēti uzzināt, ko tad izpilddirektore ir pārkāpus, tieši konkrēti ko? Viņa ir pārkāpus ar to, ka viņa novīzēja dokumentu, kuru pēc procedūras viņa nevajag vīzēt. Un šitas izraisīja arī sekas. Šeit ir vairāk saku jautājums, nevis pareizi novīzēja vai nepareizi. Sekas ir tādas, ka līgums laicīgi netika pagarināts. Tikai tāpēc viņš un viņai bija paziņots, ka līgums nav pagarināts, bet viņa par spīti tam vīzēja tik uz priekšu reitumus, vai ne? Kāpēc viņa vīzēja? Jā, viņai Didzis paziņoja, līgums nav pagarināts, un viņa bet turpināja vīzēt reitumus. Bet kādas viņai bija vīzēt šīs pavadzības? Es nevaru jau saprast. Viņai neviens nepaziņoja, ka līgums nav bet spēkā. Piedodiet, viņa redz pavadzījumu, kuru viņa pēc procedūras nevīzē. Viņa kāpēc viņa nevīzē? Pēc procedūras? Rēķinu apmaksā novada dome. Visus rēķinus, ko apmaksā novada Inter, dome, palasi visus notiekumus, kas mums ir iekšēji. Mums ir speciāla procedūra, kā mēs ar Valentīnu to izstrādājam. Es ļoti labi zinu viņu. Tad varbūt jāpasauc Valentīnu. Pavadzīmes un rēķinu kustībai reglamentējas ar mūsu pašu apstiprinātu kārtību. Ja? Tas viss ir. Un šeit es pašlaik sapratu tā, ka Intei laikam uzdevums palīdzēt ja, izpilddirektorei, bet Intei juristi. Man nav nekāda uzdevuma. Nu pagaidiet, jūs mēģinājat atspēkot. Man izpratnē, ja pašlaik pienācis īstais brīdis, ja es saņemot drīkses pabeigšu. Es uzdevu jautājumu konkrēti Rīks pateikt, etikas kādu komisijas jums nolikumu. Vārdu neviens arī nav. A, jūs prasiet vārdu, es deputāts, a jūs... Tā, klusu. Es kā deputāts lūdzu vārdu, jā. Juristam nav tiesi bez runā. Igors nepabeidza? Viņš pabeidza. Tas bija mans viedoklis. Viņš pabeidza, es nepārtraucu, Rīta Kindža nepārtraucu. Es vēlreiz atkārtoju, drīkst man? Jūs pabeidzat? Es jau to pateicu. Tas ir mans viedoklis. Tā lūdzu. Man ierosinājums jums, kā deputātim, jo jūs redzat, ka kutrīga situācija lūdzu vērtēt izpilddirektora ja, rīcību šajā jautājumā. Šeit ir vienkārši jautājums. Ja. Viens it kā nepaspēja pagarināt, viens it kā bez pamata jau vizēt apmaksē, maksājumu veikti. Cita lieta būtu rezolūcija apmaksāt un lielciepure to noblokēja sakarā ar to, ka līguma nav novada pašvaldības rīcība. Jums nav līguma, jums nav pamata pavisam naudu pārskaitīt. Un pašlaik jurists man paziņo visiem, ka tas nekas. Ja poga paraksti, tad ir divi cilvēki vēl vainīgi. Izpilddirektore, kura rezolūcija uzliek apmaksāt un lielciepure, kura pārskaitīja naudu, bet pašvaldības nav tāda līguma. Krimāna kungs, es teicu, tas nekas. Lūdzu pagaidiet, jums vārdu deva etikas komisijas. Juristiem vispār nedrīkst runāt, jūs tikko teicāt. Pagaidiet. Es teicu jums arī tā, ka man vajag, ka deputātam prasīt vārdu jums, etikas komisijas nolikuma autoram, vajag to zināt. Tā lūdzu. Nu, es ceru, ka jūs būsiet tie īsti deputāti, kuri varat uzdrošināties vai paprasīt priekšsēdētāju izvērtēt pogas rīcību. Jūs vietnieks, jūs varat pats to izvērtēt. Nu, a kāds? Nu, Igars arī teica, ja mums ir cita situācija. Mums ir izpilddirektors, tiešais priekšnieks, ja izpilddirektoram priekšsēdētāja, kura ignorēja manu lūgumu 100 reizes izvērtēt pogu, ja, tad vietnieks var pārņemt vāru. Nu, galu gala tad mēs varam domes deputāti uzliek par pienākumu izpilddirektoru izvērtēt, ko mēs nekā nevaram nobalsot. Tie paši deputāti. Tā. Es pateikšu. Vai jūris cilvēki? Es pateikšu, es negribu. Tā. Es vienīgi pateikšu vienu teikumu. Tas, ka izpilddirektora ir konstatējusi kļūdas,
un tas ir apsveicami, ja būtu konstatējis Kremāna kungs vai cits deputāts, tad mēs runātu par šo jautājumu. Bet kļūdas rodas un dažādas problēmas ir, un tās visas ir jārisina. Un šajā brīdī es uzskatu, ka ir pareizi, ka viņa atrada šo kļūdu un virzīja šo jautājumu sakārtošanai. A otrs jautājums par deputāta Krimāna pārmetumu man, es gribu pateikt, jūs ierosinājāt daudzkārt, jūs daudz ko varat ierosināt, varbūt ziniet kaut kur labi, bet deputāts nenobalsoja, ja? Es ne jūsu, es respektēju visu deputātu domas. Viss, paldies. Man neviela replika, ja priekšsēdētāji drīkst. Jā, lūdzu. Jūs netraktējat likumu tā, ka jūs gribat, jo jūs tiešais darba devējs un cilvēks, kurš kontrolē, un jūs bijat tā kundze, kura sēdes laika teica, Krimans, jūs tikai runājat, norādīt uz faktiem, kad izpilddirektors kaut ko neizdarīja. Vot klasiskais piemērs, ne tikai norādīts, jau ir saņemts sots no pogas, jā, a jūs ko gribat? Ko jūs gribat, jā? Domes lēmumu par jūsu atlaišanu vienīgais. Jā, tā, lūdzu, runājat pa vienam. Lūdzu, man ir jautājums. Pagaidiet, lūdzu, pa vienam runāt. Krimāns, pagaidiet. Viss, es jau pabeidzu. Es neredzu, kur problēma pašlaik jūs redzat. Priekšsēdētājs un vietnīgs var to visu izdarīt. Ja izvērtēt, lūdzu izvērtēt, lai finanšu komiteja vai sēdi būtu izvērtējums. Poga visu izdarīja likumā. Kārtība, viss perfekti, pārkāpuma nav. Lielciepura izdarīja visu perfekti, man jautājuma nav. Tad es nebalsošu par to, ka tur vai Rikojums pareiz bija Rajens pareiz dīdža kungam. Bet vērtējuma nav nākošajā. Mums elitāra sabiedrībā, kur var kļūdīties un visu var saprast, un cits nevar kļūdīties. Tā jums viss? Pagaidām, jā. Man ir jautājums. Tā jautājums? Jā, jautājums, bet arī man ir tiesības izteikt viedokļi, kas ir saistībā ar šo pašu jautājumu. Šajā jautājumā, tieši didžai jautājumā un rīkojam esamībā, kā saprotu, bērni, kas ir izglītības pakalpojuma saņēmēja. Tā lūdzu pa vienam runājot. Nu, kas ir? Grimāsies, nu, kas par kādas grimāsies? Cips? Jums kaut kas rada? Nu, jūs varat kameru pagriezt uz priekšsēdētāju. Viņa visu laiku ir kameru uz viņas. Nu, jā, tā, lūdzu, nu, kas par cirku tādu? Cilvēks runā, jums tikai... Man netraucē. Man traucē, man, jo viņa pretī seši. Jā, nu, tad Īstenībā izglītojamies. Es apnācu sociālo komiteju. Nu, labi, izbeidz ap strīdu. Izdzinat viņu ārā. Īstenībā izglītojamie no tā, no didžā līguma esamības vai neesamības, pagarināšanas, nepagarināšanas necieta. Tajā pat laikā, kā pina Helēna Streiki, ka izpilddirektore labi, ka pamanīja, nevis kāda cita iestāde. Mūsu novadā ir divas iestādes, kur pārkāpumus pamanīja citas iestādes. Tajā pat laikā es vēlos zināt, kad tiks rīkojums izdots Šatilova kundzei Lidijai un kad tiks rīkojums izdots Oļegam Komaram. Kā tas attiecas pilnīgi uz šo jautājumu? Neattiecas. Neattiecas? Tāpēc, ka tie... Jā, kas ir paralēli, jo skolēni necieta do tā. Tā, jautājums ne pēc būtības. Tā, lūdzu. Vēl jautājumi ir? Tā, lūdzu, izsakiet savus viedokļus, ko mēs virzam lēmumu projektu uz sēdi vai... Tad man vēl jautājums, ka jūs nolasiet virsrakstu iesniegumu. Pašā augšanā, labajā pusē. Nu, tur trīs vārdi. Kuru jūs gribat mēs? Bidža iesniegums. Pašā augšā. Labajā pusē. Vārdienas nodu domājot. A jūs tad kādu jautājumu uzdevāt? Vai mēs vīzēsim, sūtīsim domājot? Nē, varbūt cits būs lēmumu projektu. Es jau deputātus nepiespiedu šo projektu virzīt. Varbūt izteiks kādu citu lēmumu projektu. Tā lūdzu. Virzam uz domas. Virzam uz domas sevi, jā? Jā. Labi, tad varam balsot. Kas par?
Paldies, man daudz iedzīvē. Tā, tad nākošais jautājums. Var jautājumu, tātad viņš aizgāja pat aizsnoz droķi, ja? Lūzu uzreiz, lai nerastu uz domas sēdē jautājumu. Lūsuči viņam pievienojot arī citu iesniegumu, kas bija tieši tāda paša satura. Līdzēts arī domēt, bet ne tikai izskatīts. Jo tas ot, ir ļoti saistīti. Jurista iesniegums par izteikto viņam raidu. Tad man nav saprotams, kāpēc tas ne tikai skatīts domē, šis tik skatīts domē. To mēs arī domēju pašnāksim par to. Risi ieprotokot jautājumu lūgumu. Sakarā ar to, ka pilnīgi mani priekšlikumi vienmēr ignorēta par izpilddirektora to izvērtēšanu. Jūs jau virzat uz priekšu, man lūgums šo jautājumu izskatīt finanšu komiteju un līdz finanšu komiteju priekšlikotājs kundze var jau sagatavot skaidrumu, kā izveidojas tāda situācija. Ko? Mēs jau nobalsojam. Nē, es lūdzu protokolu ierakstīt, lai šo jautājumu mēs varētu izskatīt finanšu komitejā. Jo priekšsēdētāji šeit sēž, jā, un viņa redz un dzird kādas diskusijas, jā. Lai nebūtu smieklīgi atkal dome pacelt to pašu, par ko Igars teica vēl, par kaut kādu juristu, jā, sūdzību vai kaut kādu, nu, tad vērtēsim, kāda kārtība ir novada, jā. Viena cilvēka mēs varam izvērtēt no A līdz Z, otru mēs negribam. Varat pierakstīt priekšlikumu. Labi, paldies. Nākošais jautājums. Par ko balsot? Saka, priekšlikums. Mēs protokolā ierakstam priekšlikumu deputātu. Tā, nākošais jautājums. Sestās par Aglonas novada pirmskolas izglītības iestādes vadītājs Mihailovas iesniegumu.